Garas pacientu rindas, medicīnisko pakalpojumu nepieejamība, finansējuma un jauno speciālistu trūkums. Tā ir Liepājas reģionālās slimnīcas ikdiena. Veselības ministre Līga Mēnģelsone šodien viesojoties slimnīcā konkrētus solījumus par risinājumiem gan nedeva. Un turpina Anna Audere no TV Kurzem. Arī Liepājas reģionālā slimnīca atzinusi, bez papildu valsts finansējuma šī iestāde var pāriet tikai uz maksas pakalpojumiem. Veselības ministra Līga Mēnģelsone šodien Liepājā uzklausīja ārstu bažas. Es nevarētu teikt, ka tā plūsma ir ļoti vienkārša un ka ir pacientu maz, pacientu ir daudz un tie ir daudz gari vakari, jo pārsvarā tās pieņemšanas ir vakaros un pēc darba laika. Arī Liepājas pašvaldība no iedzīvotājiem esot saņēmusi sūdzības par medicīnas pakalpojumu nepieejamību un atzīst, ka vien to nespēja atrisināt, tāpēc cer sadarboties ar ministriju. Šobrīd kā viena no problēmām iezīmēs radioloģiskie izmeklējumi, visi izņemot rentgena izmeklējumu, saistīts ar speciālistu trūkumu, un radiologu asistentu trūkumu, radiologu trūkumu. Tā, tā ir tāda liela problēma, ka toši vien daudz liepājnieku arī ir pamanījuši, un par to mēs saņemam regulāras sūdzības, kur ātri risinājumi arī nav, jo speciālistu trūkst. Cilvēku resursu jautājums, kas pietrūkst visur, un īpaši, protams, ja kādu teiksim, Liepājā ļoti trūkst neonatologu, un tā ir tā lieta, kas mums ir tāda valstiski jārisina, jo, protams, ka cik neonatologu jauno ir gatavi strādāt Liepājā, un arī jautājums arī, cik mums ir šo jauno rezidentu, tāpēc tā ir lieta, ko mēs pārunājām, un noteikti tā ir nu, tādā ļoti akūts jautājums. Šim gadam Liepājas reģionālajai slimnīcai no valsts atvēlēti 23 miljoni, kas ir par aptuveni 1 miljonu mazāk nekā pērn. Minētā summa tiek sadalīta vienlīdzīgās daļās par 12 mēnešiem. Slimnīcas pamatvajadzību nodrošināšanai ar to pietiekot, bet pacientu rindas turpina augt, kas ārstu skatījumā esot sekas pandēmijas laikā ielaistām saslimšanām. Pirmajā ceturksnī slimnīcā pieprasījums pēc ambulatorijiem, pakalpojumiem un laboratorijas izmeklējumiem pieaudz par 20%. Tā ir tā saucamā nu, slavenā kvota, protams. Ja. Tāpēc skaidrs, ka nepietiek visam, un tāpēc slimnīcas vadībai ļoti jāmenedžē šis process, lai būtu gan valsts apmaksātie pakalpojumi, gan arī nodrošinātu pamatu plūsmu. Protams, ka mēs gribētu vairāk, bet mēs, protams, mums ir tādi līdzekļi, kādi ir piešķirti konkrētajai gan jomai, gan arī konkrētajai slimnīcai. Pēc šīs vizītes lielāka skaidrība par slimnīcas nākotni tomēr netika iezīmēta. Liekas solījumi netika dot, tika izstāstīts, ka lietas ir procesā, un kad viņas būs zināmas atbildes, tad arī būs atbildes. Ministru solījās turpināt sarunas ar Nacionālo veselības dienestu, tomēr konkrēta atbilde vai slimnīcai nākotnē nāksies pāriet uz maksas medicīnu nesniedz. Anna Audere, Justs Kurvins, TV Kurzeme.